Ventspils Vecpilsētā turpinās būvniecības un renovācijas darbs pie Pilsils ēkas. Tas ir viens no vērienīgākajiem senpilsētas projektiem, kurš tika uzsākts jau 2019. Gadā. Galvenie šī projekta ieguvumi būs jaunizveidotās darba vietas IKT nozares speciālistiem, Kurzemes televīzija aktīvi seko līdzi būvniecības procesam, tāpēc vairāk par norisi pastāstīs paši projekta vadītāji. Kā mēs zinām, dzīve ir ievieš dažreiz korekcijas arī mūsu gadījumā, jo šī tomēr ir ēku restaurācija un atjaunošana un pārbūve vienlaicīgi. Līdz ar to, konstatējot neatbilstošu tehnisko stāvokli ēkām, tika lemts par otrā stāva frontona demontāžu, kas savukārt ieviesa korekcijas visos būvdarbu būvkonstrukciju risinājumos. Līdz ar to tika veiktas jaunas ekspertīzes, pārplānoti darbi, kā rezultātā šobrīd ir pagarināts būvdarbu izpildes termiņš par 2 mēnešiem. Vēl viens no projekta ieguvumiem ir degradētās teritorijas atjaunošana 1527 kvadrātmetru platībā. Projekts ir pietiekami sarežģīts, jo iekļauj ne tikai atjaunošanu, bet arī vairākas restaurācijas darbus. Renovēta tiks abu ēku fasāde un pie jumta esošie frontoni, tāpat arī vairāki elementi. Tiek restaurētas abas durvis, gan Pilsils 45. Ēkā, gan Pilsils 47. Ēkā. Kā arī tiek restaurēts balkons, kas ir skatā uz Pilsilu. Un atjaunotas koka kāpnes Pils ielas 45 ēkai. Būvdarbs veids pilsētā jau zināms uzņēmums, kuriem ir pieredze restaurācijas darbā un savu uzticību ir ieviesuši Livonijas ordeņa pils renovācijā. Tas ir neviens cits, kā Sijā pils būve. Uzsākot pašas būvdarbs, respektīvi tika konstatēts, ka esošie projektā norādītie risinājumi īsti neatbilst faktiskam mēka stāvoklim, un tas sarežģīja visu tālāko procesu. Tagad ir tā, ka rupjie darbi ir pabeigti, un tagad tiek veikti apdares darbi, proti tiek špaktelētas sienas, griesti, un tiek veidots griestu apšūms. Arī ēkas iekšpagalmā ir jau veikti labiekārtošanas darbi. Vēl tikai jau stāda atkritumu urnas, soliņu un citi elementi. Savukārt darbs pie fasādes vēl tikai tiks uzsākts, jo šobrīd laikapstākļi nav piemēroti šo darbu veikšanai. Arī pati ēkas iekšpuse būs veidota neparasti. Tad būs tādi dekoratīvi akustiskie paneļi pie griestiem, kas veidos tādu atkal iedos telpai savu garšu. Tad būs stiklotās starpsienas. Saskaņā ar dizaina projekta autoru ir tika veidots kā kontrasts. Ja sienas pamatā mums ir plānotas gaišos toņos, tad tas stiklotās starpsienas būs melnā toņa. Un tas arī radīs tādu kontrastu telpās. Tā kā tiek atjaunotas divas Pilsils ēkas, tad turpmāk to adrese būs Pilsila 45, bet abiem projektiem tiks saglabāta vēsturiskā numerācija. Tiks piestiprināti numuri gan 45, gan 47. Būvdarbi tiek plānots, ka ilgs līdz šī gada jūnija beigām, savukārt ēka eksploatācijā tiks nodota līdz septembrim.